Šodien Stradiņos viņi ir trīs priekšlaikus dzimuši mazulīši, par kuriem rūpējas ārsti un vecāki. Bet trīs nu jau lieli bērniņi ierodas uz jaunā informatīvā materiāla atklāšanas svētkiem, un viņiem ir ko svinēt, jo pēc dzimšanas izcīnīta smaga cīņa par dzīvību. Piedzima 24. Nedēļās, 580 gramu maza pelīte. No visā skaista un grāmatas stāsta pēkšņi viss norisinās ļoti ātri un nezināmi, un vispār kādu iznākumu būs. Nepadoties un ticēt, ka viņi paši var un kad viņiem ir vajadzīgi stipri vecāki blakus, kas ticēs kopā ar viņiem. Elza piedzimā 28. Grūtniecības nedēļā un ar dzimšanas svaru 760 grami. Vakardien Elzai palika 9 gadi, tā kā mēs tādas dzimšanas dienas noskaņās. Jā. Es mācos skolā, man ļoti patīk dejot. Kur tu dejo? Ieviņā. Spēku, izturību un noteikti ticību brīnumiem un labajiem, jo brīnumi notiek tur, kur tiem tic. Un mūsu brīnums reku šeit stāva, jo tad, kad Elza piedzima, teica, ka būs, viss būs ļoti slikti īstenībā, bet lūk šeit stāv. 32. Grūtniecības nedēļās man nogāja ūdeņi, un 33. Grūtniecības nedēļās un vienā dienā man piedzima Anna. Man liekas, to pacietību tūlīt, varbūt kāda asira izspraugsiet, bet pacietību virzīties pēc bērniņa ceļa un pēc bērniņa sajūtām. Tā kā nevis skriet pašai ar savu to sapratni pa priekšu, bet mācēt saprast, ka bērniņam ir savs temps, savs laiks, vienkārši pacietīgi to pieņemt un iet kopā ar viņu roku rokā. Mēs šajā ziņā neatpaliekam no pasaules, katrs desmitais mazulis nāk pasaulē priekšlaicīgi. Mēs viņus vienkārši neredzam, jo tas nozīmē, ka arī aptuveni katrs desmitais pieaugušais ir kādreiz savu laiku piedzimis priekšlaicīgi. Un tāpēc ir iedibināta šī diena. Tas vislielākais gandarījums ir tad, kad pēc kaut kāda laiciņa mums atnāk fotogrāfijas ar 2-3 gadniekiem, 5 gadniekiem, ka mēs redzam, ka tas, ko mēs redzējām, kurš bija šitnāts, un tagad viņš ir tik foršs cilvēks izaudzis un tik labs bērns, un tas ir tas kādēļ mums īstenībā ir prieks strādāt. Visbiežāk priekšlaicīgu dzemdību iemesls ir infekcija. Un, lai gan aparatūru un ārstu prasmes pie mums neatpaliek no attīstītākajām pasaules valstīm, tieši tikpat būtiska bērniņam ir mammas un tēta klātbūtne. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.